Labrīt, Rīga! Labrīt! Tikko pa radio teica, ka te ir ritīgākais sastrēgums. Tā kā Vācijā. No Spicas līdz Vienībenei. Nezinu, kāpēc kaut kādā avārija laikam vai kas braucot garām nemanīt. Jā, nu ko? Pauzītas ir sataisītas otra diena. Man pat sanāca vairāk kaut 60 stundu, 6-7, ja nemaldos bija tā holografā rādīja. Un jā, jāmauc jaunā reisā. Braucam izkraut vienu piegādi lidostā. Tad uz viku sakrauties. Vajadzētu arī mojkā trāpīt, vai labais laiciņš sapildīties un tad uz Liepājas prāmi. Braucot te man ceļam kolēģi piezvanī. Bet tā, jā, esmu arī klātbraucis lidostā pie lidostas. Pieliģistrējos jābrauc iekšā krauties, bet mājā te vajadzēja būt ātrāk. Bet, ko es esmu beidzot izdarījis? Buferī salikti vietā. Krāsoties beidzot pabeidz, tad šorīt atbrauc agrāk uz darbu un viss saskrūvēja. Gribēju nofilmēt, bet, nu, tur jau tā bija čakars viņas mainīt, tā kā, ja vēl tas viss jāfilmē, tad man tas prasītu vēl daudz vairāk laika, bet, jā, beidzot buferi ir samainīti. Jāgaida vēl šonedēļ, cerams, ka vēl būs tās kastas kronšteina sakrāsot, tad visu liksim virsū. Tad jau kaut kas jāmēģina tālāk taisīt, ko es gribētu, bet es labāk jau vēl nesolīšu, nu, kad likšu, tad arī pastāstīšu, jo tagad es te pateikšu un beigās tik ātri mans neizdosies, bet, nu, vēl gribētu es paspēt šo to uzlikt. Tā kaut kā, labi, laižam krauties, tie būs interesanti rampa, pie kuras jāpiestumjās. No turienes būs tie atmūriski iekšā jāstumjās slīpumā un šitādi šķīpē rampas jāpaliek. Garāka mašīna, te būs bišķi sarežģītāk, jāatstāj slīp, tā mašīna būs. Arī daudz mašīnas kraujās. Pa vēlēs madrauts. Tā, nu, vismaz paspēja buferi samainīt. Tā, kaut kādi šitādas te palēc man te ir sakrautas. Un, jā, paprasi mani telefonu numuru, jāsēž jāgaida. Cerams, ka nebūs baigi ilgi, jo baigi daudz brīvā laika nav, lai paspētu visu izdarīt. Tā, tik 42. Rambas beidzot mani pasauca. Te ir tāda šaura tā vieta. Baigi te negrib čamāties ar filmēšanu, jo viņi uz manīm gaida. Bet, nu, šādi tas izstāst no malas. Tā kaut kā. Arvot iekšā, pastīties, kā viņi tur krauj. Nu, ir izkrauts. Vairāk kā stundas te tomēr pavadīju. Bet, nu, vēl it kā ir ok. Laižam sakrauties un pa ceļam vēl sapildīties. Kolēģi Caivars arī pildās. Aspiņasim 70 litri, domāju, ka būs bišķīt vairāk. Tā, ko, laižam krauties. Ļoti ceru, ka nebūs daudz mašīnas, lai var maksimāli ātri sakrauties. Mūsējie tikai čīmatīs ar gintu. Baigi labi. Jāiet pajautāt, kur jāstājās. Nu, kas tur ir čīmatī? Vajag vēl palīdzēt mest? Tur vien iekrit otrā pusē tieši spraugā. Tad tu man ar palīdzēs, jā? Tā liepās kuģis kāds palīdzēt. Nu? Tu man vēl ir aizbraukt. Tā jau ir draudzība, nav jau svarīgi, kurš kuģis. Nu, reku te pa viducītas starp gintu un čimatī. Čimatīs viss būs sakrauts. Viņam jānošropējās un tad Aivars arī kolēģis te ir, tā kā lielākā daļa no mūsējiem te ir tikai viens svešais. Būs baigā kraušanās pašam jāsakraujas, tad vēl jāiet kolēģiem palīdzēt un tā kaut kā. Viss ir sakraut, vēl es pēdējās štrupas vēl iešu palīdzēt Aivaram. Maz ko sanāk nofilmēt, bet nu šitas viss ir entams reizes redzēt. Aivaram arī pēdējā baka, jānoštropē un
visu varēs braukt. Tūlzenes ir sametušās uz plaukstām. Es tik daudz štropas vienā dienā neesmu. Tik īsā laikā štropējis. Bet nu, būs jau labi. Cik tā vēl 4 štropītes jāpievalk un viss varēs gāst. Nu ko, viss ir gatavs. Visi ir sakrauti. Nu nevarēja Aivaru vien pašu atstāt. Aivaram te pleciņš sāp. Un jāpalīdz ir. Tā kaut kā, nu viss braucam caur Kuldīgi, ja būs. Ja mojkā neviens nebūs iebraukš nomazgāties, nu ja ne, tad jābrauc uz ostu, neko darīt. Nu laikam saies. Tikko Gins pirms manīm nomazgājās, es kā piebraucu, viņam jau paši beigas bija. Man arī vēl vajadzētu paspēt. Šeit palīdzēt mazgātājiem, lai visas tās lietas notiek ātrāk. Un tad jau brauksim uz kuģi. Tagad ir pus 3. Pus 4 man vajadzētu izbraukt, tad jau viss saies. No, sen neredzētais. Ir mirkli pagājuši. Ko mēs darīs šodien? Neko bīstam. Neko bīstam. Kur obīci? Tāds štoppers ostā ir. Zīvēls jāatstāj naši. Situācija, kad mēs pasnulēs Genu un mēne. Valēriju Vanašu. Dēļ kā tā? Es nezinu. Ar instant karma. Nē, tas ir tāpēc, ka viņš ir nostājies šitā nobuķējis parkingi. Tā transports. Hev! Sēren! Ostas, kā Robīts. Robīts noparkojas. Nē, tā pienākās. Nu vēl daži vēl... Daži vēl jauc man mašīna, Robīšu mašīna. Es šitā nekad nestātos. Apstiprēt. Krutne. Izslēdz ārā. Es kādā redzēt ar ātušķā. Vinnēs? Papizis. Vienā viņa tas papizis. Sadaram. Ko tu ampelējies? Kas nevienam? Tikko jaunos plasmas uzlik. Man jābrauc, davai! Pagaidi! Paga, nav ātrumā! Kurva! Cīņ pa tikšanas kuģi! Brauksim augšā. It kā 7 jau kuģi bija jāizpald, bet tagad ir 7. Mēs vēl braucam visu. Būties gan daudz mašīnas ārā. Viņi brauc visu, Robīt vienu gaida. Ko, esam jau iekšā kuģī. Baigi labi. Apakšējā stāvā man atstāja. Viss tās, ka... Nav pilns kuļts, vēl diezgan daudz vietas, lai jā ir. Lieva da kansa runa. Da
конца лево, да. Едем. Так, прямо. Так, стоп. И вправо побольше. Nois, ejam augšā. Labā vietā trāpī. Es tur šodien skrēju, izkrāvos, sakrāvos, mazgāju mašīnu. Nemaz nepastāstījos, kurien es braukšu. Man par cik es pagājušā reisā biju pa zemi. Izbraucu daudz stundu, tad šoreiz ir tuvā Nīderlandi. Kaut kāds laikam 4 stundas no osas, tikai būs jāpabrauc un būšu jau izkraušanā. Jā, šoreiz īsais gals par cik. Pagājušā reizi daudz stundas izbraucu. Viss! Laiks atpūtai. Čangas atpūtai. Nu, bēgi, pārbaudas pūs. Kad būsiet nonākuši pulcēšanās vietā, lūdzu gaidiet, kad ar jums sasnāsiet. Ei! Dobra! No trauka? Ko to? Trauka? Kas pa trauka? Trauka to? Kā trauka? Es literilies. Trauks un bija, redziet, trauks un bija tādi. Tev degunas palas aug, man to karī. Tas ir kur? Kur esi bijis? Kā tu zināji, kur mūs gaidī? Nemī! Tur ir tas Mikšels sakārta. Tas ir tīrāks nekā blēdi. Viks sakārta. Nepatīk mēs turķīšu. Tev apens bija. Skolu klusiņā? Tev atsaušies kaņas. Ielēd! Ielēd? Kā hokejs? Sūdīgi. Skatot, kādam bija... Vimšanas! Kādam stādūši bijusi, ja? Tu mazāk arī nebūt. Nē. Mīzels. Tam jau tu nesitīs. Mīzels. Tu nepacels, viņš tev filmē tomēr. No tā tu baidies. Tāpēc es necelšu. No tā būs bļēt lošāra. Tagad tu būs galvenais varonis manā vidī. Izkraušanās un sakraušanās nav svarīgi. Eps un širūdienas ir turīt, ne? Normāls? Jā. Zobu izkrās savčiks, ne? Un tā? Ir. Ir arī glītāk. Nē. Ar tu brīvā laikā piestrādā pa frizieru, vai tā? Iekšā bija laiks padomās. Kas? Kristenams, brūs. Tas Kristenams. Jā, kur Kristenam piečukarīja? Vai tālāk, svaru, viss ģīnes, viss ekrādi. Nē, es savilcu iekārši pirkstu tās. Nu, ķipa savilcu kopā būs platāk kamera. Točno? Nu tu jau redzi, nezini, tu jau esi androidists. Tu to nevari. Izrādās, ka tu arī nezini. Tu tā nenotiek. Viņš jau būtu stabili man iegājis, tas ir kā bankā. Tu baļš, bļēt, nomirdi, bļēt. Es pakti beigusies, bļēt. Tev man viņš vairāk, bļēt, lai var pacelt, bļēt. Mēs pēc pusstundu papildu. Tad es krāks. Ko? Pultiet mani. Apgulies es pirms. Kusnības? Iešķācies tikai pirmo reizi. Pirmo reizi iešķācies no kā plēdu izmetīšanu pultiet. Stulbais, bļē. Negrib? Nē. Vai nevajag? Uzliet! Ņem! Stulbi, ja? Galvenais bija... Tā pirmā galva uzreiz pilietos. Tagad tur būtu ko sasist. Uzliet,
Nu, kad māja? Piekdien, kā parasti. Nu, jau piekdien. O, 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 o! Tā ir tā līnija. Nu ko, esam atpeldējuši. Nu vakar tur bišķi pamuļķojām, mēs pasēdējām, paspēlējām kārtu un tad jau gājām gulēt. Un jā, iepeldot ostā kuģim tur ar laipu notika kaut kādas problēmas, nevarēja nolaist. Tad dabūjām kaut kādu pusstundu pasēdēt tur pagaidīt. Nu vismaz redzējām pirmo periodu hoķim. Un jā, viss, esam mašīnā, jāsāk braukt. Tomēr pa 4 stundām es netiek līdz izkraušanai, man tur vajag bišķi vairāk laika, bet nu tas nav svarīgi. Vēl izdomāšu, cik tālu šodien braukšu, pastīšos, kas tur ar laikiem, kas un kā. Plāns plus mīnus man ir skaidrs, bet nu to bišķi vēlāk. Jā, nobrauc no kuģa nost, jāsagaid robītis. Kaut kur reizē laidīsim līdz kādam veikalam un tad jau tālāk skatīsimies, izdomāsim, kur vēl šovakar palīdzēs. Bet tā kā turki, paļeķicā? Kabīnē jau diez vai 30 grādu. Ko mēs ēdīs akarīt? Paņemam kartupeļu pankūks, uzsildam mikrenē. Jā, jā. Bet tā ir čisto, ka arī vienārāk nopiet. Ribu? Spānus arī viscer? Es domāju, ka var. Bet, ja mēs aizbrauks līdz Hofam un uznāks beisis, ko mēs ar tām ribām darīsim? Nu, pēc. Man pan nav, es tāpat īpa nedēļu uzcept nevar. Bet tu domāji, es pa nedēļu viņu izvilku čistā un uzcept? Nu, ja tu paņemis to, tad čistā tev es negribēsies. Viņi žāvis. Tev nabadziņ brīvdienas Eiropā jāpaliek, ja nu tev vajag veļu izmazgāt izžā. Šito vēl neviens nezinu, kuģi. Es vēl nevienam to neesmu teicis. Ja nu tu veļu negribi mazgāt, neiešos pamakšķinēt brīvdienā? Parkingā. Bet pirmos man gan cūpes, tev tāpat cūpki jāstāv. Jā. Es nav makšķernē. Es tagad ir sportists. Welcome, to tu engurē varēs nolikt sev pie mašīnas. Aka tu priekšā. Pastāsti, kas mums būs vakariņā. Rībenīte. Vīniņš. Viņam paļaķis. Brauc pie mums. Ar influencer iepirkties tas ir bēdīgi. Viņš nezin pats, ko viņš grib galvenais. Ja paēdīs gardinās, pagais ētis Lidlā pa eiro nopircis un domās, ka... Un domā, ka traktos. Tu kāds sausedžu vai tāds sausedžu? Tu taču sporto kāds kotlets tev? Jā. Kaut kādu gāļu laikumā? Kam? Salātiem. Kādiem? Tā nosmērēts būtu smuks.
Nē, nu patiešām viņš atbrauc. Atbraucām līdz Nīderlandes robežai. Iesim taisīt kopējas vakariņas. Nu, Rubi iekšā. Marik? Pārā mūsu koļeka. Koļeka virtuv. Koļeka virtuv. Viss te notiek. Cep sēbiņas. Galvenais pavārs. Kurš? Šitas? Salātiņas taisa. Neko galvenais pavārs tā. Arī nomēr pa dušu studentiem esi, no kirkas jūs. Neko cīņi, kur man ir tā. Jā, es to neēdīju. Tā to soli, ja tu brauk, tad tas būs. Tas jā, vēl kā īsti man notika liela dupēja, ko es domāju. A, kāpēc? Nu, perfekti vienkārši. Perfekti. Rībiņas, salātiņas. Viss tā kā pienākās. Gadni, lai tu liekas. Koļekas, virtuvīt, reku. Atpūt, atpūt. Nu, to karkas visam to plēja, jā. Tā kaut kā. Viss, vakars. Nu ko, viss jau notiek. Vakar no robežas, kur apstājāmies, līdz šitai izkraušanai, man palikās 80 km. Šodien kaut kādu bišķi vairākā stundiņa bija jāpabrauc kopā ar Ignusu un Robītu arī braucām. Ar Robītu vispār es varu teikt līdz pašai firmai atbrauc, jo viņam bija bišķi tālāk jābrauc. Krauties ārā, tad jā, tad bišķi vairākā stundu pabraucām. Nu, šeit es diezgan ilgu aiciņu jau sēžu, tāpēc, ka te jau mašīnas sabraukušas. Bet, jā, beidzot ir sākts kraut ārā. Nā, tad parasti krauj ārā, tā kā, domāju, pēc kādām 20 minūtēm jau būšu jau izkrāvies. Tad varēs zvanīt loģistikai un teikt, ka ir tukšs, lai sākt kaut kāds darbiņas darīt. Jā, vakar tur Robīts man teica pa brīvdienām Eiropā. Tās gluži nebūs brīvdienas Eiropā. Bet, nu, ja nekāda plāna mājiņa nenotik, tad man ir paredzēta vesela krava. Nu, varbūt vēl tur kāda vieta paletēm dažām paliks, bet, principā, pagaidām plāns ir tāds, ka ir vesela krava. Ar piegādi Lietuvā pirmdien. Tas nozīmē, ka man sestdienas rētdien kaut kur jāpavad būs Lietuvā, jāsagaida pirmdien, jāizkraujās un tad jau gan jau ar kaut kādu krāvu jābrauc uz Rīgu. Bet nu, to jau tad pēc tam redzēs, kas un kā tur būs. Viss, kā sāk kraut, tad līdz izkraušanai pat 20 minūtes nepagāja. Taisamies ciet un zvanām loģistikai. Jāsāk kaut kas ražot. Halo, halo, esi tukšs? Halo, halo. Halo, halo, esi tukšs? Halo. Kas ir? Nedzird man, halo, halo. Kauks nestrādā. Halo, halo. Halo, halo, esi tukšs? Esi tukšs, labi, tu visu skatāms vēl te pārbaucam kaut kādu. Bišķi pagaidi, jā? Ā, starpkrau? Jā, kaut kas skatāmies. Labi, bet tā paliek tā veselā krau, jā? Jā, paliekam. Un vēl kaut ko mēs iekrausim, vai ne? Es skatīšos kaut kas uz to pusi, es tāpat zinu to vēl laikā. Davai, labi, tā es kaut kur apstāšos. Dai. Loģistika meklē starpkravu, lai nav tukšā jābrauc pēc tās veselās kravas. Nu jā, plāns paliek tāds pats. Veselā krava uz Lietuvu. Jā, tur paliks vēl pēc tam kaut brīvu vietu, tad vēl kaut ko piekraus, jā, būs ko kraut. Bet principā vesela krava. Kad jāizbrauc kaut kur uz ielas ārā, jāapstājās. Un jādoloģis tikai laiks, lai pameklē kaut kādu starpkravu. Būtu baigi labi, ja viņi atrast to kravu. Es labāk tad tagad kaut ko pabraukāju, padaru, pastrādāju, nekā tagad ātri sakraujos un
brauc ātri būt tais pašos leišos Polijā kaut kur un tad vienkārši tur sēdēt un nīkt, tad labāk pabraukāt, te kaut ko pastrādā un tad braukt sakrauties. Bet tā kaut kā labi jābrauc ārā uz ielas, kaut kur jāatrod vietiņu, kur piestāt un jāgaida ziņa. Krāva ir atrasta, 100 km līdz uzkraušanai, jābrauc iekšā Vācijā, nav nejausmas, ko tur kraus, bet jāsakraujās ir šodien, jāizkraujās ir rīt no rīta, un jā, no iekraušanas līdz izkraušanai būs tur kaut kāds 130 km, tā kā, jā, nu nekas traks, domāju, visu kraušanos pa 4 stundām, visu varētu sadarīt, un tad jau būs vakar šodien, tā kā jā, braucam skatīties, kas man ir jākrauj. Atbraucis, kā ar navigāciju rāda, ka šī tā ēka, bet mans nosaukums tur virsū nav rakstīts. Jāiet prasīt. Nē, bija pareizā ēka, man šeit vajag šitajā firmā. Šķiet kaut akmiņas abērt, nedroši kaut kādu maisi būs jākarauj. Brauks iekšā, ies pajautāt. Kaut kāds akmeņi rūpnīgs visā. Akmeņi visās malās stāv. Viņi ir te strādā kaut ko taisa, kaut ko ražo. Man jausums, ko es te kraušu, te darbinās arī no ofisa. Jāpagaida. Vārten man pateica. Esot jāsveic mašīnā jāgaida, kāds no darbiniekiem atbrauks pasaulē. Praktiski uzreiz jau arī atbrauc pakaļ. Bet man iekšā uz kraušanas laukumu. Arī būs kaut kāda maisa jākrauj. Sāns vaļā un jāgaida, ka arī kur traktorists saks kraut kaut ko. Šī būs smaga krāva. Pirmā paleķa jau iekraut. Pilns maisas ar akmiņiem. 24 paleķi šī dādas. Es pa šitiem gadiem es visu kaut ko dabūju sveist, bet akmeņus es, man liekas, pirmo reizi vēdu. 24 paletes, 13 štropes, visticamāk tā arī 24 tonnas, es vēl neesmu paskatījies. Visas viņas jānoštropē arī bija, tā kā jā, viss ir sadarīts. Laicīgi izskatās, ka sakrāvos, tāpēc, ka man liekas, ka tūlīt rītīgs gāzēns būs. Fiks jātaisās cietuni. Vānam braukt uz izkraušanas vietu. Ko man te rāda svari? 21 tonu, nav 24, 21 tomēr. Vajag labi. Un velko šo 8,4 uz piekaps 21. Super, super. Un līdz izkraušanai tomēr ir 150 km. Tā kaut kā. 2 stundiņas vairāk sicamāk būs jāpabrauc tādēļ, kā jābrauc ir pa
bundes ceļiem. Baigo gabalu. Kur nevar baigāt pabraukt. Bet nu nekas, man nav kurs teikt, es aizvūs līdz galam un tad jau būs vakars. Tāpēc jau salīdzinoši laicīgs vakars sanāks. Zirgi kaut ko trako būdā iekšā. 5 minūtes pabrauc un sāk līt. Tuvāk izkraušanai jau pie Brēmenes pamatīgs lietiņš līst. Pat nevaru uz 90 pa bānu pabraukt, jābrauc līdz 70. Es pat nebiju interesu šoreiz notik brīnums. Tur kāds vēl strādāt, man būtu jāprājās ārā šodien. Esmu atbraucis vārts ciet, jau braucot klāt, jau redzēju, ka teritorijā jau kustība nekāda nav. Mašīnas viss nolikts, smuks stāvēt. Mums kāds cilvēks tev pajautāt, kur tu varētu palikt. Un varētu tepat palikt pie vārtiem, pabraukt bišķi tuvāk. Rīt pats pirmais braukt iekšā krauties. Es tās, ka pa šito ielu vēl kāds varētu braukt kaut kur te. Varbūt, ka te pat var palikt stāvēt. Tas jau vispār būtu ideāli. Brauc te uz priekšu meklēt kaut kādu vietu, kur palikt. Un vēl viens darbinieks bija palicies te pēdējais kaut ko. Un es viņam pateicu, ka man jāaizkraujas un prasīju, kur es varu palikt. Un vispār ideālākais variants. Viņš man attaisīja vārtus un es varēšu palikt iekšā teritorijā. Nu, kur vēl ideālāk? Es jau biju domājis, kaut kur jāmeklē būs uz ielas, kur palikt, bet palaid iekšā mani. Red, kurā firmā jau šitā laiža iekšā teritorijā gulēt. Jo ir arī šoferi tādi, kuriem kaut kas mēdz pielipt pie rokas. Vai arī piesārņot teritoriju. Nu viss, darbinieks teica, lai es šeit arī palieku, un šeit arī būs rītā izkraušana, kur vēl labāk. Šitā ir pāris reizes bijis kā palaiži iekšā firmā, bet es saku ļoti reti. Bet nu jā, labi, ka es viņu ieraudzīju, jo es vienkārši gribēju pajautāt, vai te vispār ir opcija kaut kur palikt tūmā. Bet nu, ka palaidīšu šitā iekšā, palikt pa nakti, to gan es negaidīju. Ideāli, rītā viņi 7:00 sāk strādāt, uzreiz arī jau pirms tam es pamodīšos un un noņemšu visas štropes, visu sadarīšu, lai rītā, no rīta uzreiz varu krauties ārā, jo tā uzkraušana ar to veselo kravu strādā tikai līdz 11. Viņa nav tālu, kaut kādā varbūt 50 km viņš šeit ir, bet nu vienalga labāk darīšu visu maksimāli ātri tā, lai neko nenokavēju. Tā kaut kā, viss vakar. Labrīt! Pusstunda un ir izkrauts. Tagad ir 7:30 pēc vietējā laika. Līdz kravai uz Lietuvu man ir 48 km. Gan arī vakar uzminēju, vakar teica 50 un jā, jābrauc, jāsakraujās un tad jau skatīsimies, kas tālāk jādara. Raimonds arī tur ir. Raimondam ir jāņem arī kaut kādas paletes priekš Latviju tur. Bet nu, man sanāk pilna krāva, tā kā braucam. Varbūt, ka viņš tur vēl būs.
šito kadru es viennozīmīgi ieliku savā top sarakstiņā, kāds man ir sanācis. Ir ieradies. Nu? Open šlāk baum, I'm a new manager. O, reiku būs filmēšana. Tieši kā ierados. Tā prātīga filmēšana, jo jau liela firma. Salikt zimt, ka filmēt baigi nedrīkst. Bet jā, bija te patās pie sarga. Sargs teica, ka 7. rampa. Un tad jāiet tur iekšā tālāk pie džekiem runāties jau pa krāvu. Te parasti prasa piekabē to XL sertifikātu, jo laikam bez tā viņa te nekrauj. Maniņš ir. Tā kaut kā braucam iekšā skatīties, kas te būs. Vienreiz es te esi jau krāvies. Kur ir manā rampa? Ja jau, protams, arī vēstīt jau. Lai viss droši! Latums normāls, nav tur tie bleķi tik augsts, lai tur kaut ko varētu aplaust. Tā, iedegās sarkanais luksakot, ja esam klāt pie rampas piebraucis. Jāpaņem tas sertifikāts. AD ir apliecība uzreiz jau. Pēc tam te nav jāskrien pakaļ. Viss parādīt un kraut. Reku jānoliek, šitas zem riteni ir. Savādāk nemaz rampu nevarēs uzlaist. Tā. Viss ejam iekšā. Jāsapildi papīri. Lapiņas jāsarakst referents numuru firmas nosaukumu. Tad jau viņam būs tā pārbaude. Raimonds jau ir sakrāvies. Raimonds jau te no vakara atbrauc. Tas jau no paša rīta agri sakrāvies un aizbrauc projām. Nav te vairāk. Nu, viņiem 20 minūšu pusdienu pauzīt. Tad arī es paēdīšu. Iedzeršu kafiju. Jā, ieliek uzsildīt kaut ko cēdumais. Nu ko, viss ir pārbaudīts, viss ir kārtībā. Sāk kraut, ko viena palete jau ir iekrauta. 4 eiro paletes šitādas un 18 IBC. Un kas ir labi? Nav jāštrupēt, dēļ tā XL sertifikāta. Nu, viņi pat nevis nav jāštrupēt, bet viņi tā kā pat neļauj štrupēt. Tikai pēdējās divas paletes jāpiek štrupēt. At 4 paletes ar spainīšiem un viss pārējais IBC. Viss pēdējie divi IBC, jāuzliek štropīgi, tā viņš man teica, ka pēdējos divus jāpiesienas. Viņš man lika uzlikt divus štropus uz aizmugrējām paletēm. Viņš vēl atradīs tukšās paletes pa virs, ko uzlikt un tā vēl te aizmugrē tā kā sienu uztaisīs. Kārtīgi nosies, lai te nekas neaizlido. Nu ko, ir sakraucis! Kāpēc grāmatas tur salikt man. Paliec augšā, paliec gar aizmuguri. Tā nobrauc var rampas nost, jānoštropē. Kā darbinieks nāks safačēt visu un tad dos papīrus. Palik brīvu vietu diezgan daudz, jāatmēr cik tur ir. Mēs domājām, ka viņi sakraus tā, ka būs pilna piekaba. Nu, ka priekšā tur pāris paliec liks pa vienai. Un tad pārējās pa divu, un tad tā kā būtu pilna piekapa, bet nē, viņš man sakrāv visas pa divi. Un tagad man palika brīvu vietu, diezgan daudz jānoziņo loģistikai, lai varam vēl kaut ko paņemt varbūt. Cik mums te ir? 2,74, vēl 10 cm, ja paņem paliku nost. 2,84. Vēl daudz var iekraut. 6 palicis. Viss maz. Nu tā tas viss izskatās no malas. Augšā piesieni,
nu, tā kā lai pievilktu pie zemes un aizvarēju it kā, lai viņi nepaiet uz atpakaļ, bet, nu, uz atpakaļ viņi nevar paiet nekādā veidā. Tā kaut kā, taisnība tiekam ciet un ejam pēc papīriem. Un jācer, ka loģistika vēl kaut ko iedos iekraut. Nu, tik daudz vietu brīvu. Grēks braukt mājās. ADR zīme uzlikta. Es esmu bēdīgs, man 7. jūnijā beidzās ADR tiesības. Tas nozīmē to, ka man ir steidzīgi jānokārto kaut kur, jāatrod laiks. Un jāsakrīt kursiem tā, lai es viņus varētu nokārtot, nolikt. Jo, nu, vasara tuvojās un vasarā sāksies tie vasara liegumi polijā, kur, ja tev nav ADR, tad tu var braukt tur principā tikai pa naktīm. Jāatrod īstais laiks un kursi, jāņem nedēļa brīva, jāiet visu nedēļu mācīties. 4 dienas jāsēž jāmācās un piekdienā eksāmenis CSDD. Laižam ārā no teritorijas loģistikai noziņojumu par brīvo vietu. Jāpasēž te pat jāpagaid, kamēr viņi tur kaut ko padomās, jo nu, viņi arī tam nebija īsti gatavi, ka tik daudz vietas būs. Un, kad ņēma papīrus, tad darbinieks man teica, ka šitā krāvi ir 15 tūkstoši punktus. Tā kā jā, ADR šilds ir jāver vaļā sākot no 1000 punktiem. 2 stundas un 40 minūtes esmu nostāvējis, un krāvi ir atrasta. 187 km pie Hannoveras, tas ir nu, 2,5 stundas uz māja pusi. Pilna piekabē nalga nesanāks, jo krāvā ir 2 metri, man vēl tur vieta ir kaut kā 2,80, bet nu, vienalga vismaz. Kaut kāda krāva ir atrast, lai nav tik daudz brīvas vietas. Es jau it kā jau varētu braukt, bet es nostāvēšu vēl tās 20 minūtes, lai man ieskaitās tā 3 stundu pauze. Jo, nu kaut kur jau es šito teicu, ja tu nostāvi pa dienu bez pārtraukuma 3 stundu pauzīt, nekur neizkusties, tad viņš automātiski ieskaitās kā 11 stundu pauze, pat jau vakarā stāvēs tikai 9 stundas. Tā kā, nu, braucot mājās parasti mēs cenšamies tās 9 tikai stāvēt, tad ieskaitot šitās 3 stundas, plus vēl vakarā, ko nostāvēs 9, kopā sanāks 11. Tā kā jā, vēl te jānostāv bišķi jāpagaida, un tad varēs sākt braukt. Skatoties jau Google mapē, jau Vācija ir interesanta ar satiksmi. Diezgan daudz sastrēgumu, bet it kā es šo firmu baigi nevaru nokavēt, jo viņi līdz 8 vakarā strādā. Tā kaut kā, tūlīt sāksim gāst. Izbraucu Oldenburgu, tur jau mazliet sastrēgums bija. Višķu vairāk, tur sastrēgums, pirmais balans vispār ciet, ir gan jau avārija. Tūmasies tajā vietā, tad jau sāksies jautrības. Prēmenē te sakarā to, ka tas balans ciet, jau ir te izveidojies arī pamatīgs sastrēgums. Uz visām pusēm te. Es arī vēl tāpēc sastrēgumā braukt iekšā, tur mums šito pirmo bāni jābrauks pa šito te ceļu. Spaidīgi satiksmīt. Trīs joslas katrā virzienā. Viss pilns. Pretējā pusē sliktāk situācija, tādēļ, ka tur tas bāns ir ciet. Mums vēl teikt, kaut cik iet uz priekšu. Uz 40. Drīz jau būšu ieradies vēl 7 km. Bet šitas ir ceļš, kas aiziet uz māju pusi. Pa kur pēc tam arī man būs. Diemžēl jābrauc. Sastrēgums. Vienu pusi. Man reku bārim otru pusi. Vienkārši sastrēgums milzīgs. Būsim klāt. Šitien ir kaut kāds pāris reizītas krāvies. Jānoparkojas un jāuziet augšā uz ofisu. Ar visiem tiem sastrēgumiem, kas man tur bija pa ceļam, nobrauc 2:50. Te bija jānosauc vienkārši klienta nosaukums un reiz jau iedeva rampu. Otrā pusē izskatās tāpatās arī kā pagājušreiz, kad es te biju pārjautāju viņam, vai man jāiet iekšā pielīties pie kraušanas. Viņš teica, ka nē, vienkārši sēd mašīnā un gaida, ka sakraus. Nu, es esmu reāli šokā, tik ātri šeit uzkrāt, parasti uz kaut kādām vairākām stundiņām ir
tas darbiņš. Nu, vismaz man bijis. Es jau vienā video šeit toreiz sūdzējos, ka šitādās firmās kraujoties ir... Nu, tas, ka tu nezini, ko, kur, kā darīt. Tur neviens darbinieks noliktavā, tur tev nepievērš uzmanību, pie kā iet, kam ko prasīt, bet... Jā, šoreiz te viss bija salīdzinoši labi. Es pateiktu, ka ļoti labi. Jā, jā, tikai vēl piestiprināt. Piestiprināt vienu štangu. Jā, nu, iekrāvu man šitādu te štangu. Diezgan smagi īstenībā ir, viņas te cēlē augšā. Pacelt varēja, bet, nu, vajag bija jāpiepūš. Viņi ir tik gari, ka es viņas nevarēju te nolikt pie zemes. Pat, ja es viņu pastumu apakšā šitai te paletei, nu, viņi neaiziet. Viņi atstās te pret šito te paleti. Kaut kādu 40 centi paliek ārpus piekarstu, tāpēc esmu te uzliku augšā. Paprasīju, reku darbiniekam, lai iedod paleti. Šitā es vēl neesmu darījis, jo man pirmo reizi tāda te trūba kaut kādu vienu jāved ir, kas ir diezgan smagi. Un viņi arī vajag nostiprināt, jo, nu, trūbas un stieņi ir tādas lietas, kas mēdz pakustēties pēc traujas bremzēšanas. Es tagad noliku paleti uz IBC, ar šitādu štropīti izvilkt ap tiem IBC. Nu, tā kā viņi pievilka klāt ar visu paleti, ar visu štangu klāt te pie IBC un palaidīs šito te štropu vaļā. Nā, te es arī gumiju saliku gan apakšā, gan augšā, lai tur mazāk slid. Un arī šeit es palikšu, nu, atlaidīšu to te štropu vaļā, palikšu apakšā gumiju, gan augšā, gan apakšā, un tad pievilkšu. Un tad jau it kā visam vajadzētu turēties. Jā, un tad vēl šādi te trīs palicis iekrāvu. Un tas arī viss. Vēl diezgan daudz vieta paliek pāri. 3 eiro pēc vēl var iekraut, bet vairs neesot ko kraut. Dispečers teica, lai brauc mājās. Nu, mājās nē, bet nu, uz māja pusi, uz Lietuvu. Lietuvā šitās te palets atdosim kolēģim, kas brauks uz Rīgu. Un ar šitām paletēm es došos tālāk uz Taurega, Taurega, kā viņi pareizi saucās. Bet nu jā, tas ir no Kauvis, no Kauviņas bišķīt, tur nav baigi tālu jābrauc. Jāpabrauc uz Klaipēdes pusi un tad pakreisi. Tagad tā, noštrapējam un viss. Uzņemam kursu uz mājpusi un mēģināsim izbraukt to Vāciju, jo tur šodien ir diezgan daudz un diezgan liels sastrēgums. Nu, kaut kā šitā tas izskatās. Šitā te gumija apakšā, gumija augšā, štropa pāri. Nu, vai jau kā turēsies. Nekur nevajadzētu aiziet viņam, es tā vismaz domāju. Zināt, es to nezinu, bet nu, tā vajadzētu būt. Jo es saku, pirmo reizi tāds man sanāk lest. Tā, jāpieštropē, viss jau labi. Paskatāmies, cik tur stingrs viss ir. Nu, nevajadzētu nekam nekur aiziet. Stingrs. Būs labi. Noliksim vēl šajā vietā. Startdēlu. Perfekto. Man jau tuvojās pirmais lielais sastrēgums Helmštata. Tur jau kaut kādu labu laiku ir remonts un tur katru nedēļu šis pamatīgs sastrēgums. Nebraukšu viņam cauri, bet braukšu te nobraucienā nost. Un te cauri pilsēt Čingšķangs un pēc tam pa šito ceļu tālāk. Beidzās sastrēgums nākšu uz bānārā. Tā jau te katru nedēļu mēģina viņu arī apbraukt. Google jau tagad rāda, ka pa bānu braucot ir vismaz pusstunda aizķeršanās, bet realitātē tas ir, nu, vēl vismaz, ja ne uz pusi, tad, nu, tu tam jārēķinās pazaudēt laiku. Rekolājuši jau te cauri pilsēti. Riņķī sastrēgumam. Tieši pirms paša nobrauciena uz bāni. Palikuši 9 minūtes. Iebrauc autokopā nopauzēt. Uz stundas pauzīte. Un tad vēl kaut kādas nepilnas 4 stundas varēs braukt. Ja normāli ripos, tad varētu pat iesprūkt polijā šovakar. Tā sakārojās pičs šodien un tieši autokopā bija. Es gāju nopirkt ātrās vakariņas. Labrīt, labrīt, bet nevis sestdienā, bet jau ir svētdienā. Jā, nu, tajā piekdienā, kad tajā autohofā nopauzēja, nobrauc vēl kaut kādas tur 3
stundu kaut kādām tur vēl minūtēm. Ripoja tie normāli, sastrēgums vēl tur pa ceļām viens bija, bet tiku līdz Polijai. Iebraucu Polijā un uzreiz pirmā parkingā metu mieru, no, uztaisīju 9 stundu pauzīti. Un tad vienkārši visu dienu braucu cauri visai Polijai, bez jebkādiem tur starpgadījumiem, vienkārši mierīgi. Ar 10 stundām izbraucu cauri visai Polijai, esmu reku Lietuvā jau. Arī iebraucot Lietuvā viedā es apstājos vakar, kaut kā cik bija pulkstens 8 vakarā. Un tad uztaisīju 11 stundu pauzīti un ir svētdienas rīts. Bija aizgājis ātri pēc kaut kādām brokstiem kafijas, braucam uz Kauņu. Mēģināsim kādam atdot tās 3 paletes un to štangu. Un tad brauksim uz Tauregu. Tauregu. Paskatījos Google, kā Raivs tuvojās robežai. Man tāpat nav kur steigties, sagaidīšu Raivi, viņš uzpauzēs, tad kopā brauksim līdz Kauņai, jo viņam arī tur ir jāizkraujās. Tad tur arī viņam atdošās 3 paletītes. Tajā piekdienā es tur tajā pauzes laikā vienkārši norauto to video, vairāk nefilmēju to ceļu, tāds bišķi besīts bija uznācis, bet nu neko īpaši arī nenokavē, nekas tāds īpašs uz ceļu nenotika, satiksim bija mierīgi, visu to poliju arī smuki izbrauc, bet par vienu lietu man gan baigās škrobi ir, kad nesanāca nu, nofilmēt kaut vai drusciņu no tā visa, jo es vienkārši tam nebiju gatavs, es negaidīju, bet man kaut kas pirmo reizi tāds trāpās pa šito te laiku, brauc pa Poliju un pēkšņi rācijā krievalodā man saka, nu, davai, Kristar, braucam, braucam. Es sākumā nesaprotu, es domāju, nu, pretī varbūt kāds nāk. Beigās es tā tur rācijā saka, kas, ko, kā, kas tur neko nesaprotu. Es saku, davai, maucam, maucam un es pasto spoguli un izbrauc ārā, nu, tā kā Mercedes iet man garām. Es paskatos lietuviešu numuru. Es saku, kas ar manīm runā? Viņš man par āciju saka, nu viņš man krieviski, es viņam latviski. Kas ar manīm runā? Viņš saka, reku, te, nu, lietuviešu smagais no muguras. Es prasu, kā tu zini, ka es esmu Kristers, nu? Viņš saka, kā es tev YouTube'ā skatos? Viņš saka, kā tu man saprot? Viņš saka, nu jā, viņš latviešu valodu saprot, tikai viņš, nu, tā, nu, nevisai labi runā, tad viņš manīm runāja krieviski, es viņam atbildēju latviski. Un, jā, lietuviešu šoferis, nu, viņi bija divi gabali, viņi laikam ekipāžā brauc. Arī skatās mans YouTube video, jo nu, viņam jau ir laikam interesanti skatīties, jo viņš saprot, ko es runāju. Man jau ne tur titra, ne angļu valoda, ne krievu valoda man tur ir, bet nu, latviešu valodā viņš saprot, jo viņš kādreiz esot bērnībā dzīvojis tur tūl Latvijas robežai, Latvijas televīziju klausījies, nu, tik cik viņš man tur izstāstīja par āciju. Tā kā jā, baigi tā interesanti, mēs vēl tur braucot kāds 20 minūtes papļāpājām, viņš man krieviski, es viņam latviski, bet perfekti, viens otru sapratām, un jā, tāds baigi interesants moments, bet es tā mazliet sākumā apstulbu, man nekad šitā te nebija bijis, un, protams, arī patīkam, kad nu, kaut kas tāds, kad kāds arī ārpus Latvijas skatās mans video, tā kā, ja tu šito skaties, sveiciens tev, sveiciens, lai ripo! Way I slip while I frown in a way my timbo land. Couple of things I won't regret in a Porsche. Troubles I make won't set you exclusive to see me more. Yeah, I'm a poor time denialator, an emulator. Up a support, supporter, made a quality that never favor. Well below the threshold, skipping all the friend zones. Whipping my Nintendo, well, see you later, friendo. Shaking my head off, I don't know, we keep on a level of 6. Switching the glass, threading the needle, a lucky in fame, and it better be sick. Easy in task, fight those creeps, one time, one. Give me all your drugs, bitch. Better be ready to pass. Ejo. Kadr. Ej, pojmo.
Divas stundas jau trīs mašīnas tusējam. Gana. Nu jā. Man jau tā nekā nav. Divu palēšu man tikai jāizkrauja 22. Viss kauņoties noblokējas ātrāk. Kas? Viss kauņoties noblokējas. Visu. Cici! Bet tik ilgi krauja, kad es nomiršu badā. Džerāls atbrauca! Nebrauc, tu iekšā! Brauc iekšā! Tu dā! Tā būs kaut kas! Lakstā! Braustīties, Netaļ! No, no! Un es tev to stienu! Salot pa reķinu un atved uz Krieviju! Kas ir priekšnieks? Mani jāpalīdz kolēģiem izkraudēt. Nāc paspied strādniekiem rokas. Praļi vsie mašīnas. Kur tu kavējies? Kā? Aka viss veikals izstaigāja. Nē, pat uz tirga neuzgāja. Nu, ko tad? Jau tik daudz laika. Man jau bija jābrauc. Nu, kādu sūdu sataisīšanu? Visādi. Visādi. Kaut kā apgāda? Pazūdu, blēt, cēmēs. Zini, kur viņš ir? Atvilkni iekšā. Kur tu viņus tur? Atvilknē? Jā. Viņš ir 100 punktu. Aiz atvilknes galā. Tur divas skrūvis jāatskrūvē, viņš 100 punktu aizskats garā. Jā. Ko es domāju, bļē, nu meklē nav to palsu. Nā, ko šeit jābrauc? Ko sā? Nē. Kādā? Vasar. Vasar. Pēc Jāņa. Kas pēc Jāņa? Brauc. Kur tā? Pirms. Manā vietā Jāņos tu brauc. Nē, nē. Visiem ir brīvi. Man nav vajag brīvi. Tev ir tā jāatpūta vajag. Tev ir brīvs, tā ka nevienam nav brīvs. Cik tev daudz ir? Ko? 12 pališi. Cik? 12. 12 pališi? Jā. Ui, brā, es jau te 2 stundu gāju, tev būs vēl ilgāk. Man ir 9 tikai. Visiet. Nav. Cik ir? Ko sa? Cik šitas lērts? Kas tev? Cik jā? Ko viņš lērts? Ko vēl tam? Ko? Iedod man vienas grīnas. 200. Evo, kas tev ir? Nu, ko tad tu te iebrauci, bre? Nu, tik vēl sāc tīst kaut ko. Pietiek, jau reku tur vienas trīs. Kur mots? Man ir mots iekšā tagad BMW. BMW mots nopirkt. Tu nopirkt? Jā. O, tā. Galīgi jauns. Lesīgās mots vēl kādā. Nu. Nē. Uuuu! Vai vēl cārā? Simtnieks, ne? Vēl cārā? Ai, tad dēļu nolaidīs. Būt riepa, paskatieties. Paziņā kaut kaut plakumā. Vai vēl cārā, izgāzis kā līkni. Ko tā? Izgāzīt cārā, kā būtēji. Un spalotīts iet rekšā, rāju piekabē. Atbrauc uz kauņu izkrauties, bet tāpat pilu piekam. Aizved man uz mašīnai, ko neka, lai man nav tik tālā jāiet. Un tu lēnāk!
strauju nebremzē. Wow! Jūtā kā dinslājies. Davai, kolega! Sazvanīsies! Davai! Nu, visi sadarīts! Īstenībā ritīgi ilgu laiku mēs te notustējām, es nezinu, kāds 3 stundas, man liek kopā. Tāpēc, kad daudz darba un krāvējs viens. Bet tā, visi sadarīt varam maukt uz Taurāgi, 140 km. Tāpēc, nepilns 2 stundas būs jāpabrauc. Esam iebraukuši Taurāgē 4,6 km līdz firmai. Iekšā teritorijā tiku, pirms šlagbaumu reku apstājos. Un viss. Dispečers teica, ka viņi 8 no rīta sāk strādāt. Tad jau pirms 8 jau celšos un būšu štārt gatavībā, jau izskatās, ka te ir pie vārtiem jāzvan uz numuru, tad vārti atverās un jābrauc iekšā. Šodien visdien teļuks jāstās, man tur motokrosis iet visdien, tad ir hokejs un iepriekšējā video man tur komentārā teica, lai es parādu savu turāmo planšetē. Es viņu parādīšu, bet nu, tur nekas īpašs nav, jo tas nav nekāds turāmais. Tas ir vienkārši maciņš, šitāds te, kurš ir vienkārši palikts te zem galdiņa apakšā. Un viss, un viņš te ļoti stingri turās un nekur nelido. Kā tiem, kam ir galdiņš, tiem nav problēmas savu planšetu šitādā veidā atsūtēt ar savu maciņu. Skānijas paneli, jo viņš ir tāds ieslīps. Tad man vēl jautāja par Turku Taurīti. Es jau kaut kādā video to rādīju. Nu, man viņa stāv šeit priekšā zem kapota. Viņai ir pievilkts gaiss, un viņai ir pievilkta elektrība. Uz pogu, kas nefiksējās, tu viņu piespēdi, viņa atlec atpakaļ. Un tā kā tu viņu klikšķiņ, tā arī tā skaņa veidojās. Tie, kas viņa taisās likt, es jau jums uzreiz pasaku, lai viņa spalgi skanētu, viņai vajag ļoti daudz gaisa. Ja tu viņu paņem no tā gaisa, kas ir tie izvada krāni, nu man, es vismaz iepriekšējā mašīnē tā darīju, man ar to gaisa bija pa mazu. Viņa skanēja, bet viņa neskanēja tik spalgi, kā viņa skan tad, kad tur ir ļoti daudz gaisa spēlīgts klāt. Nu. Tā kā tie, kas taisās likt šo te Taurīti, atrodat vietu, kur ir maksimāli lielākais gaiss, lai jums labi skanētu. Tā kaut kā. Viss. Labi, gaidam rītu. Cerams, ka no rīta viss te ļoti laicīgi notiks, lai te baigi neiekavētos. Jo man jau ir arī atrasta krāva uz Latviju, pa ceļam uz mājām. Šauļos jāiebrauc jāsakraujās un piegāde ir Ventspilī, kas man ir jāveic otrdien. Tā kā jā, rītā sakraušos ar krāvu uz Ventspili, braukšu mājās ar smago. Un otrdien no rīta braukšu izkrauties, kaut kur sakrauties un atkal jaunā reisā. Tā kā gaidam rītu. Labrīt, labrīt. Pulkstens ir precīzi 8. Šlagbaums ir atvēries. Braucam iekšā un meklējam. Kur te jāizkraujās? Gāžam uz Šauļiem 100 km no izkraušanas vietas. Mēģināšu šo dienu tādu īsu un kompaktu sataisīt, baigi neaizraušu uz tur kaut kādu runāšanu vai tur baigo padzināto filmēšanu, jo video tā jau atkal ir ļoti garš. Un, tur laikam būs jākara kaut kāds metāls un cik sapratu no izziņas, ka iekraušam būs pa jumtu. Brauksim skatīties, kas tad tur būs. Pamaldījos tepat tām ieliņām, bet reko esam atbraucis. Kaut kāda mašīna iekšā krājās un man liekas, ka tur reko vēl čaļu stāv un gaida. Ai, vai gribētos, lai te nebūtu ieberzēns uz ilgu gaidīšanu. Ai, pajautāt. Nav tik traki, te ir divas garažas, kurās krauji. Un. Barbarīgs teica, ka pusstundiņu bišu būs jāpagaida, kamēr ir kādā tam mašīnām izbrauks. Un tad es braukšu iekšā. Viņam vajag manu cimerku. Tik rēķi, nu neiet gan kā solī. Vēl stundu sēž un gaida. Darbinieks pienāca pateica, šo mašīnu ātri sakrauc. Viņš brauks ārā un tad man tāpat tās atmuriski jāstumies iekšā. Jātais piekabē jumts. Un jāgaida, ka sakrauc. Gāžam iekšā. Tikko pienāca darbinieks, latviets.
Latvijas džeks, nu vismaz viņš runāja latviski. Parunājām par hoķītu vispārējo un viņš teica, labi, brauc iekšā, mēģinās ātri sakraut. Baigi forši. Ar baigara filmēšanu nevarēšu aizrauties, bet nu princips tāds, ka jātais jums vaļā un atelfa ar brauc iekšā metāla plāksnes kaut kādas. Atļauj piedalīties, tad vienkārši visus pasākums ātrāk notiek, es jums līdzušu grupiņu. Un viss sakrāv nereāli ātri. 20 minūtes un ir sakrauts. Apstāšos te maliņā obligāti jāiet visus noštrupēt ir un tad jāiet zet pēc papīriem. Baigi forestā, saka Latvijas džekiņš, runātīgs, papļāpājām. Pabeidzis jaunībā tas skolu ir Lietuvā un arī palicis te dzīvo un strādā. Fein, ka tā ārpus Latvijas krāvjoties kā latviet var satikt. Vedot šitā te metāla krāvu, obligāti ir jāsaliek stūrīši. Jo tās malas ir asas, vispār vedot metāla iekārtas kaut kādas vai vienalga ko, jāsaliek obligāti ir stūrīši, jo tās asās malas, tās štrops pārgriezīs tā kā nāze, tas ir tā kā bankā, tāpēc obligāti. Ja nav stūrīši, tā vienalga, ko atrod, ko palika, kaut vai gumijas, vai kaut kāds vienalga, kas ir par rokai, bet nekad nevajag atstāt uz šitādām asām malām pliku štropi, tur viņi pārcirtīsies vienā momentā. Nu šitā te vēl viss jānosien un gatavs var braukt mājā beidzot. Viss gatavs. Līdz mājām man ir kaut kādi nepilni 200 km, tās būs kaut kāds nepilns 3 stundiņas. Un jā, liksim punkču tam garajam stāstam. Man personīgi šis nebija interesantākais reiss. Nu vienīgi tik, cik ar kolēģiem un čomiem tur patusēju uz kuģa parkingā, pēc tam vēl tur Lietuvā ar savējiem kolēģiem. Bet priekš video varbūt ir interesants, sanācis mums kaut kas savādāks. Tā ka jā, dodamies mājās, šito krāviņu piegādāsim Ventspilī, sakrausimies un brauksim atkal jaunā reisā. Pats galvenais, ka viss izdevās, visu sakrāvām, visu izkrāvām un jā, darbiņš ir padarīts. Paldies, ka skaties, ceru, ka bija interesanti. Man šito visu montējot mazliet uznāca smiegli, visi tie piedzīvojumi ar kolēģiem tur. Jā, likās tāds jautrais video sanācis un gaidam nākošo epizodi, kas jau būs 50. epizode, apaļā epizode, un jāuztais būs konkursiņš, tā kā tiekamies nākošajā epizodē. Čau visiem!